Kā īko? Fakaļ, jā. Labdiena visiem šajā videoklipā. Dodamies Hypertown. Jā, pulkstens ir 3 un pēc visām teorijām mums jau it kā 12 bija jābūt, bet mums nav tur jābūt. Jā. Mums ir jābūt. Vakar bija streams. Un pēc streama vēl montēja viģi, Kaspars. Jā. Es kādos 6 aizgāju gulēt. Jā. Un es nezinu, 7 Kaspars laiku. Un Jarāns pusdesmitos pamodināt atnāca. Kāpēc? Mums nebija tur jābūt tik ātri. Mums nebija tur jāiet tik ātri. Viņš bet pamodina mūs. Es gulēt gribēju. Fuck this place. Šo ielu. Fuck you. Es šeit gāju, reku garām šiem Z-Toweriem, Olimpijai. Es visam šim gāju cauri. Kāpēc? Jo tas bija mans dienas ceļš, ikdienas ceļš uz skolu. Kas tur ir RTU. RTU. Tur es brīvdienās strādāju apsardzē kā lops. Ak, Dievs, es negribu atcerēties tās ļaunās dienas. Padomā, kas pa nereāls arī. Skola un darbs. A, mājas Vova, un kojas man bija tur. Jā, tātad, lai tikt uz šīm divām lietām, ir jāmocās un pasies apsdīvs. Tu domā, ka tas brīvs no skolas? Nē, tev jādāk uz darbu, un tu tāpat redzēsi skolu, un kā tu ej uz skolu, tu redzēsi darbu pat ceļam, vai atpīvis pēc sliktās lietas. Oh my god, naudas nebija, es atceros, un man ceturtdienā, piekdienās parasti lekcijas nebija, un ceturtdienas bija pēdējās dienas, un tad es uzreiz pat taisno no skolas gāju uz šeien, uz Rimčiku, un nopirku čipsus garšīgus. Tas bija mans snack. Mans trīts brīvdienām, brīvdienas svinībām. Un tad es aizgāju uz kojām un es nemācījos, es biju igrāju datoru. Visu. Jā, mēs reku esam te. Uz tavu izklausies. Hypertown. Kurš šeit ienācām iekšā un mēs pat tālāk par ieeju nekur tikt nevaram. Mēs nebijām ne tur, ne pat tur. Un nepat tur. Jā, vispār. Un es atradu tipa jaunu čomu. Jā. Man patīk meitenes. Meitenes man patīk. Respekt. Respekt, kad neslēp, kā ir. Pačikosim, kā šeit izskatās. Jo, brač. Brācici? Jo. We is here. O, igrāja NKL, ok, Tekens. Get the fuck up out of my face, kur ir Mortal Kombat? Kur Mortals ir? Gran Turismo Sport, nice. Es tieši domāju, pirkt to spēli vai nepirkt, tāpēc tagad es pačukošu. Somebody just chose to chill. Somebody ain't giving a fuck, man. Es gribēju tu nofačēt. Es filmēju. That's what is. A ko darīt, ja nu, man kākā gribas? Jāmeklē tuolet. Tieši tā, subscribe. VIP. Pasis man tētuvē. Davai uzlendo kaut ko kaifī. Kaut ko real the best trick, blin. Parāds, šito visu redzēs. Davai, bļa. Nesagāj. Wow. Es domāju, es gaidīju, ko tu darīsi. Kas tur notiek? What the fuck? Ejo, man uzdāvināja pēles palikni, un viņš pateica, lai man labi slīd. Gatav? Davai. What the fuck? Lai labi slīd. Lai labi slīd. Slīdēs. Paldies tev, vecī. Mies forte. Skaisti. Tā kamie. Kvalitatīvs tērps. Un tālāk efimie. Wow, šis ir smūks. Šis ir actually sick.
šitais arī ļoti skaisti, ja godīgi. Iesim cosplay. Cosplay influencer stage. Tev paspēlē, te ir seksuāls sievietes. Te ir skaistas sievietes, viņš domāja tā to, okejam, čekot. Te baigi tumšs, piedodiet pa kvalitāti, bet nu, ir īs, var ir īs. A, kad te kaut kas sāksies? Jautājums. Man liekas, man ir teori. Man liekas. Ka jau ir beidzies. Viņš teica, nav smuki, ka man tikai uzdāvina yeah. kaut ko. Davai. Uzmanīgi tik bērns aiz muguras ir. Bērns aiz muguras? Mega fīrs. Jau respekt. Tu dīvi? Jā. Vai tev dievs sēk? Paldies. Respekt. Jau, jūs te influencer. Vai var ar tevi nofašēties? Var. Tas LV Jarans. Jā, vai. A, tu fūtu? Tā, fočējamies. Do we have one? Ja godīgi neatceros, šideis ir no Witcher 3. Ja kās. Es tik tālu iespējams neesmu ticis. Cik es saprotu, cosplayā viņi vienkārši attēlo cutscenes. Es neatceros šito. Tātad Witcher 3 jāigrā tālāk. Jāigrā. Beidzot jāatsāk. Paskatīties. Tu man esi? Pivu eksperts saucās. Jā. Šoreiz mēs... Mans fūters būtu vīlies šī. Sorry, Norbert fūters. Yeah, es pats būtu esmu vīlies. Mēs vību zonā, mēs Krešs no ja. Kūda. Hey, nobody is here. Where you is? I ain't seen nobody bees. Te basketbolu var igrāt? A, kur groz ir? Labdien visiem darbiem skatītājiem. Jā. Šodien mēs postosim basketbola spēli. Spēlē Misters Ēna pret Misters Melnais. Jā, tātad Misters Ēna ir pieredzējis basketbolists, sācis karjeru 1986. Gadā. Ļoti pieredzējis spēlētājs, ļoti labi 3 punktu metieni. Taisnība. Bet runājot par Melno, Melnais ir Melnais Zirdziņš saucamais. Ā, Melnais Zirdziņš, es domāju Melnais plantācīnieks. Mēs pārtraucam šo tiešraidu pīsu. Paskatieties, šis ir tas, kas internetā man vienreiz uzdirs virsū. Tikai vienreiz? Bet trikos tāds. Ejo, brāl. Viņš mans čoms ir. Respekt. Mēs trietā uzvarējām Apex Legends jā. Spēli pirmo. Mēs pirmo spēli Latvijā. Latvijā. Pirmā spēle Latvijā. Latvijā. Prās, jā. Toreiz mēs uzvarējām. Takšu to show some respect. Down one. Man jāhīlojas. Nice, let's go! Let's go! Es kamēr meklēju to Phoenix. Oh my god, let's go, paca! Jā! Let's fucking go! Jā! Kas notī? Apex Champions. Bija okay. No. Ak, baba, viņi ļauj pagašt. Kas tur nebūs? Oh my god. No, no. Paga, piviņi ļauj sākumā pagašot. Vai šis ir ultra rūktais? Jā, viņš ir rūktājs. Tev negaršos, viņš vēl ir silts. Redz kā, nekā Jārāna uz sejas arā, mēs man līdz zogs. Oh my god! Oh my god, fuck! No, nu vajadz. Seja kaut ko saka, cik? Iskri... Knēši, šitas ir... Mirušajiem visiem, jā? Ej, tieši pēc saskābu šālas garšo. He don't give a fuck. Viņš kāpos iekšā, viņam pofik. Oh. Viņš to... Viņš viss pretīgās lietas, viņam vienāli. Oh, he. Plaša čips sap. Tu nemā. Kā ir angļu futbolists vēl? Nē. Es tu šeit. Zābaks tu esi. Zābaks. Pirmkārt, ok. Vispār, lielais Jarāns LV. Jau, big... Angļu grājumi vispār neskatās. Jau, man, big things, big man things. Tēc apģērbi dēlu. One, man. Tālāk šitiem te, jā, ir tā, ka tā daļa ir jābūt kārtīgi ārā. Jās, es viņu uzvilku nērā, es vēdēju mīlu. Pats vēl spēlēt glābus. Vēdēju mīlu. Oh, jā, man globus lieli ir. Oh, man, man. Oh. Cieties. Oh, jā. Yo, my man. Yo, this is Big LG.
Superman. Tu reāli pēc reperi izskaties, ja godīgi. Es reprezentēju savu jauno videoklipu. Hypertown. Ok, vēl vienu. Aiziet. Wow. Viņš prasīs bildi, reka šī diena. Mums līgās jūs slavenības. Ā, nu tad labi. Oh my god, nu sorry. Tad neko. Šis ir Jambo, ja kāds nezinu. Paskatīties, cik viņš ir liels. Paga, sorry. Paskatīt! Cik ir liels! What the fuck? Ej, yo, motherfucker. Šis ir twists, skatītāji. Sveiks, Norbert. Iečekojiet YouTube'a. Viņam ir keksīts. Keksīts. Es tiep nesrunāju ar YouTube, un nav keksīts. Ā, vairs nav? Nav. Viņi mani bet... noņēma. Vajag ja gej. Ok, bet skatītāji iečekoju. Show some love. Reku velns, viens pats kaut ko vicina spokam. Es esmu number one fan. Number one fans. Number one fans. Kāpēc? Tu pamēģini piesaukt. Es pamēģināšu širā. O. Viņa nelegāli tika iekšā, šito var teikt, tāpēc... Ligaļna. Ā, tu esi ligaļna, jā. A kas tur iekšā bija? Jā, bija tam. Ā, ok. Respekt. Vai, ko jūs tu? Jā. Confidential information, davai stāstiet. Maksima, jā, un es tu Maksima, jā. Guļi. Tu Maksima gulēji, oh, midzī. Redziet šo vīrieti, es ar viņu sasveicinājos, ja kāds. Un ar šo garo vīrieti arī es sveicināju. Un Jambo vēl garāks vīrietis, to es arī satiku. Tu līdz stāstīsi par savu struggle life, kā viņi filmēja ar 5K kameru. Pats Kings atnāc. Pats Kings ir ieradies. Es pat cosplay. Slīts un krēkls. Balīn. Ok. Kā tu jūties, ha? Bišs noguris. Es tikai četros atbraucu, bet bišs noguris. Bet ir poršs. Man prieks, ka jūs vēl esat. Es jūs satiek. Ah, protams, ka mēs te esam. Patīk tev pašam? Man patīk, jā. Ir kaifīgi. Ir kaifīgi. Tas ir galvenais. Tāpš un bongi! Jībal! Vēl ļoti daudz cilvēku, kas vēl nav atnākuši, kas ir ģīmzels otrā pusē, kas vēl ir mājās. There are many people that are still watching us on live broadcast. We have to make them hear us. So once again, Piper Down, can you make some noise? Paldies! Paldies! Krečev, fināls šis ir. Paskatīsimies, kā spēlē profesionāli cilvēki un visticamāk neko mēs jau neiemācīsimies. Lai kļūtu labāk, mēs tāpat būsim silveri. Jūs redzēt, reku divi čuvaki, ja? Televizora ekrānā. Bet jūs domājat, ka viņi ir televizorā iebūvēti? Nihujā, reku, es jums atklāju, reku, viņi stāv. Redzēt? Reku vēlns? Parād. Uz ko viņš skatījās? Redziet? Jā, viņš uz šitā, viņš uz šitā skatījās. Ok, tev ir atļauj? Tu drīkst to skatīties? Jā. Tātad, karoči cilvēki, mēs esam CS finālā. Divas spēles ir nospēlētas. Ir viens rezultāts, bet ņemot vērā to, ka mēs braucam ar sabiedriskajiem transportiem, mums ir jāiet prom no šīs vietas tagad. Un, vēl? Tāpēc nezinu, kurš uzvarēs. Jā, nezinu. Copyrights, ak, nē, cerams. Jā, cerams, ka tāpēc mēs runājām pāri un rekur ir vēlns, un viņš te paliek viens pats. Jēp, sorry, ka mēs pametam tevi, un, karčē, mēs dodamies, lai mēs paspētu.
paskatieties, te pat robots staigā. Redziet. He the crazy man. What man? Hypertowns ir beidzies. Hypertowns ir beidzies, otro dienu nefilmējām, jo tur nekas īsti nenotika tāds no. Savādāks kā jā. Pirmajā dienā. Tur PUBG bija, cik es saprotu, bet nu... Jā, bet principā bija izklaides un kaut kāda, nu tur var prikolīties. Kad mums nebija... Jā, mums tur, kas mums bija atcer videoklips, jā, kurš varbūt ir iznācis, varbūt iznāks pēc tam. Jā. Tālu. Pasākums. Bija foršs, bija prieks satikt cilvēkus, kurus redzam internetā. Jā. Un redz satikt dzīvē, piedodiet, ka pūšas cēlu Piedodiet, nepūš. Jā, tieši tā. Vislabākais, protams. Vajag. Protams, bija vislabākais tas, ka satikt pilnīgi viss. Tas bija galvenais iemesls, kāpēc vispār man bija vajadzīgs Hypertowns. Pa pasākumiem, sorry, nu, tas nebija tik svarīgi. Bet, ok, gaidi nav tie arī bija krūti kaut teikt. Jā, galvenais, ka satikt visus. Jā, un būtībā tas arī viss vairs man nav ko pateikt. Vienīgais, ko es varu slikto pateikt, ka netika izziņots par šitiem ten pasākumiem. Jā. Niens neko nezināja. Un plus, kas man likās stulbi ielikt nu, šitiem par Instagram influenceriem un YouTuberiem tur. Tos pasākums burtiski Hypertown beigās. Beigās, jā. Tad, kad reāli neviens vairs nafik tur nav, tad ielikt ciekšā tas pasākums un neviens tur pilnīgi neskatās, izņemot mūs, kas arī ir tie influenceri. Paši influenceri viens otru skatās. Viņi paši viens otru vienkārši skatās, laik, nu, vārāk. Jā, tam bija jābūt Grien. Pašā sākumā. Tas... Grien! Tas bija uz grīdi. Takšto. What the fuck? Bišķi jā... Reāli neviens nebija. Neviens. Un tie stāsti bija tie vislabākie tieši jā, tur reāli bija interesanti. O, koks. Bet, nu jā, nu... Bēdīgi tādā ziņā tas bija. Jā. Principā tā, jā, paldies. Ejam pēc iespējas ātrāk, lai var streamot. Jā, nospied laiku pro, protams, ja jums patīk šis videoklips, tikai būs nākamajā videoklipā. Peace!